Salonā Joffy jūs gaida profesionāļi, kuri prot pārveidot ārējo izskatu un radīt pozitīvu skatījumu uz lietām. Spā procedūras, masāžas, sejas kopšana, skaistas frizūras, īpaši vīriešu skaistuma noslēpumi un vēl daudz kas cits. Salonā cenšamies darīt visu iespējamo, lai rūpējas par jūsu labsajūtu, vairotu spilgtas emocijas un vērtīgas zināšanas. Unikālā kosmētika no nāves jūras ir lieliska sastāvdaļa daudzās mūsu salona procedūrās. Esam radījuši kompānijas Joffy kosmētikas līniju. Mūsu izgudrojums un grandiozs izrāviens kosmētikas pasaulē ļauj mums lepoties ar paveikto. Rūpīgi izpētījuši Izraēlas ražotāju kosmētikas līnijas, mēs izveidojām savu produktu kolekciju. Ar eksperta palīdzību no divām vadošajām laboratorijām Izraēlā tagad esam izstrādājuši veselīgus un efektīvus līdzekļus, kas tiek ražoti pēc visām Eiropas Savienības prasībām. Saviem klientiem piedāvājam divas kosmētikas līnijas – Joffy Professional, lieliska kosmētika profesionāļiem, kuru var izmantot skaistumkopšanas salonos, kā arī mājas apstākļos. Otra mūsu kosmētikas līnija – Joffing – ir moderns jaunās paaudzes kosmētikas zīmols no Izraēlas, izgatavota no slavenajām un dabīgajām nāves jūras minerālvielām un ēteriskajām eļļām. Joffing kosmētika satura inovatīvu jaunu formulu, kas nodrošina padziļinātu ādas kopšanu un ir radīta, lai sasniegtu izcilību, apvienojot skaistumu un veselību. Mūsu salonā ir ļoti plašs kosmētikas sortiments ikviena gaumei un prasībām. Piedāvājam vēl arī tādus pazīstamus kosmētikas zīmolus kā Health and Beauty, Shemen Amour, Ahava, CC un daudzus citus. Mēs vienmēr ieteiksim to, kas būs vispiemērotākais tieši jums. Gaidīsim ciemos!